Re, viss ēters ir te! Ūdens līmenis Daugavā pie Jēkabpils aizvien krītas. Arī vīžņi gandrīz pilnībā pametuši pilsētas krastus, taču Daugava met arvien jaunus izaicinājumus Jēkabpilī. Tur pašlaik atrodas mūsu filmēšanas grupa Davids Freidenfelds un operators Ivans Milovs. Sveiks, Dāvid! Kāda šobrīd ir situācija Jēkabpilī vai ir manāmi jau kādi nozīmīgi plūdu postījumi? Sveika, Anda, laba vakara, skatītāji. Nu, bez šaubām tā galvenā ziņa par to, ka ūdens līmenis Daugavā ir krities. Un, ja pieejam pastāvīgi šeit pie Vaļņa malas, tad iepriekš, kad bijām šeit svētdien, viņš tiešām bija līdz pašai malai un vietās, kur viņš nav šīs betona malas, tur bija ledus gabali, kas bija jau virsū. Bet tagad, ja pārskatāmies pāri Valnim, tad redzam, ka tie jau ir tiešām jau vairāki metri, kas rada tādu drošības sajūtu un ļoti aktīvi šobrīd. Notiek ūdens atsūknēšanas darbi no pilsētas teritorijām. Bet Daugava tik viegli nepadodas un met jaunas izaicinājumas pilsētai, un ūdens līmenim krītoties ir redzami lieli postījumi, kas ir nodarīti Sakas salā. Tur vairāki ceļi ir izskaloti un vietām to vairs praktiski vispār nav. Šodien tur satikāmies pie viena no šādiem ceļiem ar Jēkabpils novada domas priekšsādātāju. Lūk, ko viņš mums sacīja. Un šeit mēs redzam ceļu. Ceļa augstums, tātad redzam, ir vairāk kā pusotra metra ar visādām gravām ir izskalots, un tā ir tikai viena vieta. Mums ir vēl vismaz trīs vietas šādas, kur šobrīd jau sākam ceļu remontus. Pilsētā notiek šobrīd atsūknēšanas darbi. Darbojās naktī 16 sūkņi ar kopējo jaudu 7,5 tūkstoši kubikmetru stundā. Ir lietas, kas ir mums jāskatās, bet kas ir viennozīmīgi jādara, tas ir jāstiprina dambis, jāpārtaisa pats dambis. Šajā pašā augstumā, lai viņš vienkārši iztur to, kas tur ir. Jo, kā jūs redzējāt, viņš varonīgi nocīnījās un viņš ir uzvarējis šobrīd, ja? Bet tas ir tikai ziemas vidus, vēl ir pavasars. Un jā, un, protams, liekas tāda kā neliela uzvara, bet jā, kā jau domas priekšsādātājs minēja, vēl ir tikai ziemas vidus, bet pašvaldība mēģina atgriezties ikdienas jau gaitās un tempā. No rītdienas darba atsāks mācību iestādes Jēkabpilī. Tāpat arī cilvēki uzrunātie teica, ka jau cenšas tā kā dabūt to ikdienas ritmu atpakaļ, bet izaicinājumi bez šaubām šeit saglabājās ļoti daudz, jo ir vairāk, līdz 30 mājām vēl aizvien ir bez elektrības. Ir saņemtas ziņas par kādu ģimeni, kur nevar atgriezties savās mājās, jo tajās nav iespējams atgriezties pirms tur veicis nopietnu remontu. Un bez šaubām ir arī problēmas ar kanalizācijas sistēmu. Tā darbojās, visi kārtībā, bet tā strādā tādā kā pastiprinātā režīmā, un iedzīvotājiem ir lūgts to nepārslogot. Un attiecīgi šeit visu laiku un katru dienu ir jauni izaicinājumi. Atgriežamies studijā.